Mēlos, aš tāru, lai šajā brīdī no visas sirds, kad šajā kimirka iš visos širdies, aplaudētu dzīviem akmeņiem. Paplotumiet dzīviesim akmeņiem. Ļoti švaki. Labai, labai, labai paplok. Es viņus pažīstu sen. Aš jūs pažīstu senai. Viņi ir bijuši pie manas Bruknā. Jie buvo pas mane Bruknoj. Vēl daudz kur. Ir dar daug kur. Un paldies, ka šī dzīvība nav pārtrūkusi. Ir ačiū, kad šita gyvybė nėra nutrūkusi. Šī mīlestība un saikne. Šita meilė nėra nutrūkusi. Mana tēma šodien. Šiandien mano tema. Vai viss ir pa īstam. Kad viskas būtu iš tiesų. Ne viskas, ko kaķi ēda. Ne viskas, kas katinai valgo, kaip ēdalas kačių. Viss vai manā dzīvē ir pa īstam. Kad viskas mano gyvenime būtu iš tiesų. Tā vairāk būtu kā katehēze. Tai galėtų būt kaip katehēze. Neko nerunāju no galvas, no grāmatām. Nieko nekalbu iš oro, iš knygų. Mana pieredze. Mano patirtis. Manas attiecības. Mano santykiai. Mana cīņa. Mano kovos. Šis ir fantasis žēlastību laiks. Tai yra nuostabus malonės laikas. Laiks, kas ir tāds paties skaists manā dzīvē. Laikas, kuris iš tiesų yra gražus mano gyvenime. Kuris redzu. Kur aš tik matau. Tik daudz teatra. Daug teatro. Daudz neīstuma. Daug netiesos. Maz patiesuma. Mažai tokio tiesos. Un es to nesaku par pasauli. Ir aš nekalbu tai apie pasaulį. Es to runāju, kas notiek manā pasaulē. Aš tai kalbu apie savo pasaulį, kuriem gyvenu. Neīstums. Netikrumas. Es jūs ļoti labi saprotu. Aš jūs labai gerai suprantu. Jo šodienā mēs esam pieredināti. Nes šodien mēs esam įpratę. Mēs esam pieredināti pie pusfabrikātiem. Mēs esam pripratę pie pusfabrikačių. Mēs esam pieredināti pie neīsta siera. Mēs esam pripratę pie netikro sūra. Neīsta sviesta. Netikro sviesto. Un ļoti daudz kas neīsts. Ir labai daug kas netikro. Bet tas viss šajās reklāmās ir uzrakstīts tik maziem burtiņiem. Bet visos šitos reklāmas labai mažom raidēm yra parašyta. Līdz kādai dienai? Iki kokios dienos? Es veiklā nopirku puišiem krējumu. Vieną dieną nupirkau vaikinams grietinę. Un puiši man saka. Ir man sako vaikam. Tēvs, ko tu izdarīji? Sako, tėvai, ką padarei? Tu mums esi nopircis. Tu mums nupirkai? Izstrādājumu. Pasibaigęs galiojimo laikas. Izstrādājumu. Perdirbtas kažkas. Tas nav īsts. Tai netikras. Netikras. Es o Božā. O Dieve. Točna. Izstrādājums. Ir iš tiesų, ant pakuotės parašyta ten perdirbtas. Nekas nav īsts. Nėra nieko tikro. Un ja mēs šodien raugāmies savā garīgajā dzīvē, ir jeigu mēs šodien pasižiūrim dvasinī gyvenimą mūsu, mēs redzam ļoti to pašu. Mēs matom tā pati. Cik maz vairs ir palicis īstuma. Kiek mažai liko tikrumo. Pat mīlestība vairs nav īsta. Net meilė nebėra iš tiesų. Ar šo skaisto Eiropu, kurā mēs esam, su šita gražia Europa, kurioje mēs esam, mēs esam pilnīgā pakaļā. Mēs esam visiškam užpakalī. Bara tam nepiekrist. Gali tam, gali su to nesutikt. Grūti būs piekrist tiem, kas jau esat pie tā piesaukušies un jūtat un to uzskatat par kaut ko labu. Sunku būtu sutikt tiems, kurie prie to pripratė ir mato tai kaip kažkokį tai gėrį. Mēs esam zaudējuši sevi. Bet mēs esam pamētę save. Mēs esam zaudējuši savu identitāti. Mēs esam pamētę savu identitetą. Un viskas ir skaistiem vārdiem, skaistiem lozungiem. Ir viskas yra apipinta gražiais žodžiais, gražiais lozungais. Un izrādās, ka nevis pasaulē jāmainās. Bet pasirodo, ne pasaulē reikia mainīt. Bet izrādās, ka jāmainās mūsu pašiem. Bet reikia keisti save pati. Mums jāpieņem. Reikia priimt. Mums jāsamierinās. Reikia susitaikyt. Un pats galvenais. Ir pats pagrindinis. Jāsmaida. Reikia šypsotis.
Ar mani ir ļoti grūti. Su manim yra labai sunku. Visā. Visur. Kur sastopos ar neīstumu. Ten, kur visur, kur susitinku su netikrumu. Es aizmirstu, ka es esmu ceļā uz svētumu. Aš pamirštu, kad esu kelī į šventumą. Es uzsprākstu. Nes aš susprokstu. Un visvairāk man kaitina viss tas, kas notiek baznīcā. Ir labiausiai mani nervoja tai, kas vyksta bažnyčiai. Un tāpēc es mīlu mūsu pāvestu Francisku. Todėl labai mīlu mūsu popiežu Francisku. Kurš savā kalpošanas pašā sākumā. Kuris savo tarnystės pradžioj. Lielā, tātad gavēņa pirmajā, lielā trešdienā. Didī trečiadienė pirmā. Teica savās prediķī. Pasakė par pamokslą. Zivs pūst no galvas. Žuvis pūna no galvos. Varbūt Lietuvā tā nav. Galbūt Lietuvoj taip nėra. Bet pasaulė tā ir. Bet pasaulė taip tikrai yra. Un baznīcā tā ir. Ir bažnyčia taip yra. Šodien vislielākais, vājākais punkts baznīcā ir priesterība. Šiai dienai silpniausia bažnyčios vieta yra kunigystė. Un tāpēc arī Meštegorijas dievmāte mums nemitīgi aicina lūdzieties par priesteriem, lūdzieties. Ir todėl mergelė Marija Medžiugorijui vis skatina, ragina, melskitės už kunigus, melskitės. Viņi visu laiku atkal lūdzieties par priesteriem. Visą laiku primena, melskitės už kunigus. Un ja mēs tā šodien aizrautos, es domāju, ka arī mums būtu daudz, kas... Līdzīgs, mēs arī būtu gatavi mest akmeņus priesteriem. Ir jeigu mēs taip iš tiesų pasižiūrėtume savo gyvenime, mēs būtume pasiruošę irgi mest tos akmenis į kunigus. Tāpēc es teikšu to, ko es jau teicu pašā sākumā. Todėl pakartosiu tai, ką pasakiau pačioj pradžioj. Ir labāk izlikties par muļķi. Yra geriau būti kvaileliu. Un turpināt ticēt Dievam. Ir toliau tikėti Dievu. Jo šodien pieprasa. Nes šiandien. Šodien mūs pieprasa. Nes šiandien mūsu prašo reikalauja. Lai mēs izskatītos labi. Kad mēs atrodytume gerai. Lai mēs būtu visiem viens otram ļoti līdzīgi. Kad mēs vienas į kitą būtume labai panašus. Un galvenais, lai mēs visi kopā tāpat domātu. Ir kad mēs visi vienodai galvotume. Un tāpēc šodien. Ir todėl šiandien. Mums jāapzinās, ka mēs kaut ko ļoti zaudējam. Mums reikia pripažinti, kad mēs esam kažką praradę. Un mēs zaudējam vispatiesāko, kas vairs mūsu dzīvē ir palicis. Ir mēs esam pametę tai, kas yra svarbiausia mūsų gyvenime. Un tas ir Kristus. Ir tai yra Kristus. Kristus, kas vienmēr ir klātesošs. Kristus, kuris visą laiką yra šalia. Kristus, kas vienmēr ir paties. Kristus, kuris visą laiką yra teisingas. Kristus, kas vienmēr ir īsts. Kuris yra tikras. Un kurš vienmēr mums saka. Ir kuris visą laiką mums sako. Kaut vienu stundu. Bent valandėlę. Esiet kopā ar mani. Pabūk su manim. Tā ir šodien lielākā baznīcas krīze. Tai yra šiandienos didžiausia bažnyčios krizė. Un tās nav baznīcas sienas. Ir tai nėra bažnyčios sienos. Krīze ir tas, ka es nedzirdu. Krīze yra, kad aš negirdžiu. Es tas, ka man ir daudz kas svarīgāks. Kad man daug yra dalykų, kurie yra svarbesni. Daudz kas svarīgāks ir par šo vienu stundu. Daug dalykų, kurie yra svarbesni už šitą valandėlę. Prieš kādu laiku. Prieš kurį laiką? Latvijai. Dažas māsas. Kai kurios seserys tokios. Un kustības. Kustības, baznīcas kustības. Bažnyčios judesī. Nolēma uztaisīt šādu pašu konferenci, pasākumu. Žodžiu, kelios esatės sugalvojo padaryti tokią pat konferenciją kaip čia. Paldies Dievam, tur nebija tik daudz slimų cilvēku kā šodien. Ačiū Dievui, ten nebuvo tiek ligonių kiek čia. Es biju tajā laikā Medžugorjē. Aš buvau tada Medžugorjē. Un tēma bija. Ir tēma buvo. Kas man sāp baznīcā? Kas man skauda bažnyčiai? Visām draudzēm tik izsūtīta afiša. Visom parapijām buvo išsintinėta tie tokie kvietimai reklamos tos. Un visi bija aicināti piedalīties šajā konferencē. Ir visi buvo raginami dalyvaut šajā konferencijā. Un kad mans asistents? Ir mano asistentas. Saka, ko darīt ar šito afišu? Sako, ką man daryt su šita skelbimu? Likt uz ziņojumu dēļ. Dėti ten į tų, tās, kaip ten, tā lenta, skelbimu lenta. Es teicu, no! Sako, ne.
Pietiek baznīcā ar slimu cilvēku. Užtenka bažnyčioj ligonių. Kur nekad neatzīst savu mīlestības vājumu. Kurie niekada nepripažįsta savo meilės silpnumo. Bet meklēs vienmēr vainīgus. Bet visą laiką ieškai kaltų. Meklēs mīlestības trūkumu citos. Meilės trūkumą kituose. Un tā arī notika. Ir taip ir nutiko. Paldies Dievam, bija Medžugorje. Ačiū Dievui, buvau Medžugorje. Latvijoje notiek tāda konferencija. Latvijoje vyksta konferencija. Kur satiekas daudz māsas, kongregācijas un bla, bla, bla. Garīgi slimi cilvēki. Susitinka daug sesijų, daug kongregācijų, daug visokių pašvestųjų, nu, daug ligonių žodžių. Kur sāks risināt, ka baznīcas vislielākā problēma ir tu, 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 tu. Nē, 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 tu, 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 tu. Tie, ir jie per konferenciją nusprendė, kad kaltas esi tu, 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 aš ne, tu, tu, tu. Un tā tur ir notika. Ir taip ir nutiko. Un visa problēma izrādas ir? Ir visa problēma pasirodo yra? Ka baznīca vairs nav gudra. Kad bažnyčia nebėra išmintinga. Nav psichologijas. Nėra psichologijos. Psichoterapijos. Psichoterapijos. Un visi vienā balsī teica? Ir visi vienbalsī sako? Ka priestariem un muķenēm? Kad kunigams ir vienuoliams. Jākļūst par psihologiem. Reikia tapti psihologais. Na, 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 na. Ja man būtu iespējas, viņus visus nošautu. Jeigu turėčiau galimybę, jos visus nušaučiu. Jo šodienas Eiropas psihologija. Nes šiandienos Europos psihologija. Mums jau ir aizvedus tālu prom. Mums jau nuvedus labai toli. No tā, kas ir patiesība. No to, kas yra tiesa. Tas, kas ir īsts. Kas yra iš tiesų. Kas ir svētums. Kas yra šventumas. Kas ir cieņa. Kas yra orumas. Mūsu bērni to nepazīst. Mūsu vaikai to nepažīsta. Mūsu jaunieši vairs to nezina. Mūsu jaunimas to nebežino. Un mēs paši esam jau pie tā pieraduši. Ir mēs jau patys prie to pripratom. Mēs esam pieraduši pie mākslīgas dzīves. Esam išmokinti, esam pripratę prie mokslingo gyvenimo. Pie mākslīgu apgaismojumu. Mokslo naujovių. Pie mākslīgu ēdiena. Prie tinkamo valgymo. Tikai, lai pašiem mazāk kaut kas būtu jādara. Ir, kad tie patys mažiausiai kažką veiktų. Mazāk jākustina pakaļa. Kad mažiau turėtų jie judinti savo užpakaļus. Jo viss ir vieglāk, viss ir vieglāk nopirkt. Viską yra lengviau tiesiog nupirkti dabar. Tāpēc mani mīļie draugi. Todėl mano mīļie draugai. Krīze nav. Krīzes nėra. Nav baznīcā. Nėra bažnyčio. Es bierīgi jums pasludinu. Krīze nav baznīcā. Krīze ne bažnyčioj. Krīze esam mēs baznīcai. Krīze esam mēs bažnyčioj. Jo mūsos maz mīlestības. Nes mumīse mažai meilės. Lai gan mēs sevi uzskatām par kristiešiem. Gal mēs sevi laikom krikščionim. Bet pasakiet godīgi. Bet pasakykit iš tiesų. Cik jūs zinat Lietuvā cilvēkus? Kiek jūs žinot Lietuvoj žmonių? Kas ir evaņģēlija cilvēki. Kurie yra evaņģēlijos žmonės. Evaņģēlija cilvēki. Evaņģēlija žmonės. Kas dzīvo evaņģēlijā. Kas gyvena evaņģēlijoj. Kas dzīvo no evaņģēlijā. Kas gyvena iš evaņģēlijos. Un kas ir liecība kā evaņģēlijas. Ir kurie yra kaip liūdījumas evaņģēlijos. Lūk, kas šodien ir lielākā sāpe. Štai yra didžiausias skausmas. Un tāpēc. Ir todėl. Mīļie draugi. Mano mīļie draugi. Šodien es runāju jūsu sirdīm. Šodien kalbu jūsu širdims. Atcerēsimies kādu skaistu notikumu no svētiem rakstiem. Prisiminkim gražu įvykį šventajam rašte. Man šī vieta ļoti patīk. Man šita vieta labai patinka. Marta, Marta. Marta, Marta. Tu rūpējies par tik daudz lietām. Tu rūpiniesi tiek daug dalykų. Bet viena tev nav. Bet vieno tau trūksta. Bet Marija ir izvēlējusies kaut ko vislabāko savā dzīvē. Bet Marija išsirinko geresnę dalį. Un tas viņa netiks atņemta. Ir iš jos to nieks netims. Būt manai dzīvei Dieva klātienē. Būti Dievo artume savo gyvenime. Būt manai dzīvei Dieva klātienē. Būti savo gyvenime prie Jēzus, prie Dieva. Pirmais, kas man atvēra manā dzīvē acis. Pirmas, kas atvēra akis mano gyvenime. Es jau biju prāvis Kurzemē, tādā pašā vietā kā Lietuvā Žemaitija. Aš buvau Kurzemē klebonu, tokia pat vieta kaip no čia Žemaitija. Pirms 15 gadi. Maždaug prieš 15 metų. Saņēmām no bīskapa rakstu. Gavām iš vīskupo rašta. Kā jāsavāc paraksti, mediķu paraksti. Kaip reikia surinkti mediku parašai, kaip reikalingi, nu, pret abortiem. Prieš abortus.
Super. Super. Manā draudzē, mano parapijai, ir 11 daktari. Ir 11 gydytojai. Super daktari. Nostabūs gydytojai. Katoļi. Katoliukai. Ļoti ticīgi. Labai pamaldus. Man nav problēma. Jokių problēmu. Es domāju, es sarunāšu ar viņiem, un viņi vēl pierunās pārējos. Aš galvoju, pakalbėsiu su jais, ir jie įtikins dar savo draugus. Jo mūsu mīļā Eiropa. Nes mūsu mīļamoja Eiropa. Latvijā. Latvijai. Piepras pieņemt likumu. Paprāja, nu, sako, priimkite statymą. Abortu legalizāciju. Abortu legalizāciju. Un tad nedarb tautas balsojums. Ir kadangi bus balsavimas. Bet dar tikai mediķu balsojums. Ir šitam balsavimā dalyvauja tiktai medikai. Un līdz ar to man biskaps, mūsu biskaps liek mums savākt mediķu parakstus. Ir todėl mums vyskupas liepia surinkti gydytojų parašus. Kas neatbalsta abortų likumą. Kurie nepalaiko abortų įstatymą. La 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 la. Es paņēmu anketis. Paėmėjau anketas. Un stāgai pa polikliniku. Ir pradėjau eiti į polikliniką, nuėjau į polikliniką. Un jiems stāstu. Ir jiems pasakoju. Šis ir mūsų laiks. Čia yra dabar mūsų laikas. Šis ir mūsų brīdis. Čia yra mūsų akimirka. Ka mēs beidzot. Nes mes pagaliau. Šo slimo Eiropu. Šitą sergančią Europą. Ar viņas domāšanu. Su jos mąstymu. Noliksim pie vietas. Į vietą pastatysim. Un ej pa kabinetiem. Ir einu per kabinetu. Ne jau tikai pie katoļiem. Ne tik pas katoļukus. Pie luterāņiem. Pas luteronus. Jo tajā laikā es kalpoju, kur landījāt, tā ir luterāņu. Nu, tā vietovė buvo labiau luteroniška, kur tarnavau tuo metu. Pie vieniem ticīgiem cilvēkiem. Prieinu prie vienų tikinčių žmonių. Iedvesmoju, saku, vajag parakstīties, vajag parakstus. Taip jį pakalbu, taip nuo širdies, saku, vat reikia čia jūsų parašo, prašau pasirašyt. Un jį man atbildi. Ir jie man atsako. Es tā nedomāju. Aš taip negalvoju. Es neparakstīšu. Aš nepasirašysiu. Nav problēma. Jokių problēmų. Ej pie nākošā. Einu pasiekant. Ļoti laba daktere. Žiauri gerai daktere. Saku, mīļā daktere, mums ir fantastiski iespēja. Sakau, mylimoji gydytoja, jūs turit fantastišką galimybę. Šobrīd mums ir izšķiroši brīdis. Šiandien mes turim lemiamą į akimirką. Ir jāparakstās, jāsavāc parakst, cik tur tie tūkstoši. Ir reikia surinkti parašus, kad tur tūkstančiais jūs renka. Kad mediķi ir pret abortiem. Kad medika yra prieš abortus. Viņi saka, Andrej, ne. Andrej, ne. Es negribu pazaudēt darbu. Aš nenoriu prarast darbu. Labi. Nu gerai. Ej tālāk. Ej, nu toliau. Nākošais kabinets. Sekantis kabinetas. Ļoti labi pažīstu. Labai gerai pažīstu. Saka, klausies. Klausyk. Mums jāsavāc ir paraksti. Mums reikia surinkti parašus. Pret abortiem. Prieš abortus. Andrej. Andrew. Mm-mm. Tā es izgāju vairāk kā 20 kabinetus. Taip, praėjau 20 kabinetų virš. Un es dabūju tikai divus parakstus. Ir gavau tik du parašus. Man pilnīgi vienalga. Man visiškai nesvarbu. Man pilnīgi vienalga. Visiškai nesvarbu. Esat par abortiem vai pret abortiem? Esat už abortus ir esat prieš abortus. A kur? O kur? Ir paliks mūsu kristieša evangelija nostāja. Kur yra mūsų kaip krikščionio evangelinės nuostatos? Kur? Yes. Europa uzvarēja. Europa nugalėjo. Jo ļoti maz procenti Latvijā mediķi, kristiešie mediķi, kas parakstījās pret abortiem. Taigi, Europa nugalė, nes Latvijoje labai mažai krikščionių medikų pasirašo prieš abortus. Tas bija pirms 15 gadiem. Tai įvyko prieš 15 metų maždaug. Atcerēsimies, kas vēl ir mainījušies mūsu dzīvē pa 15 gadiem. Ir prisiminkim, kas dar keitėsi per paskutinius 15 metų mūsu gyvenimus. Kur mums bija katram iespēja piedzīvot svētumu un saglabāt sevī šo svētuma klātbūtni. Kur mēs kiekvienas turėjom galimybę išgyvent šitą ir išsaugot šitą šventumo artumą. Un iestāties par svētumu. Ir tapt šventumo liudytoju. Mēs to visu esam zaudējuši. Mēs visą tai pametę. Visu. Visu. Un kāpēc? Kodėl? Tāpēc, ka zivs pūs no galvas. Dėl to, kad žuvis pūna no galvos. Nav cilvēku. Nėra žmonių. Kas grib nomirt. Kurie nori numirt.
Dēļ mīlestības. Dēļ mēles. Aiz mīlestības. Už mēle. Mīlestībai. Mēlei. Jo mums visiem, arī šeit klātesošiem. Nes mums visiems, ne čia esantiems. Ir ļoti svarīgi. Ir labai svarbu. Ko domās citi. Kā galvos kiti. Ko teiks citi. Kā pasakīs kiti. Un man labi jāizskatās. Aš turiu gerai atrodyt. Jo es gribu, lai mani ievēro un mani novērtē. Nes aš noriu, kad mani pastebėtų ir įvertintų. Un lūk, kas šodien padara baznīcu slimu un ļoti vāju. Ir tai padaro mūsu baznīčiai labai sergančia ir silpna. Šodien vairs nav cilvēku. Šiandien nebėra žmonių. Kā tas bija pirms... vēl bija padomu senības laiki. Nebēra žmonių, kaip būdavo Sovietų sąjungoje. Un viena maza liecība no manas dzīves. Ir vienas mažas liūdījumas iš mano gyvenimo. Es kalpoju kādā mazā draudzītē. Aš tarnavu mažoju parapijai. Kur poļu muižniece bija atdevus savu muižu, lai izveidot tajā katoļu baznīcu. Kur Lenkų dvarininkė atidavė savo dvarelį tam, kad ten būtų pastatyta katalikų bažnyčia. Perdaryta katalikų bažnyčia. Un tā visus padomis senības laikus, tur bija brīnišķīga draudze. Ir sovietų laikais buvo nuostabi parapija. Un viņa nebija liela. Ir viņa nebuvo didelė. Un viņi saņēma pavēsti. Jie gavo paveldą. Ka viņiem baznīca ir jāatbrīvo trīs nedēļu laikā. Kad jie gavo pavedimą, kad jie turi atlaisvinti bažnyčią per tris savaites. Un ka šo vietu nošķūrės. Ir šitą vietą nugriaus. Un tur būs dzemdība nodaļa. Ir ten bus gimdymo namai. Tie bija vēl padomu laiki. Tai buvo sovietų laikai. Un šī mazā draudzīta. Ir šita maža parapija. Kur bija ar tiem dakteri. Kur buvo daug gydytojų. Priekšnieki. Vadovų. Medmāsas, skolotāji. Medicinos seselės mokytojos. Kuri nolēma. Kurie nusprendė. Tā nebūs. Taip nebūs. Mēs numirsim. Bet mana baznīca paliks. Bet mano bažnyčia išstovės. Mano baznyčia dzīvos. Mano bažnyčia gyvens. Un ko izdarīja šī mazā kopiena? Ir ką padarė šita maža parapija? Viņi bija vairāk kā 22 cilvēki. Jo buvo šiek tiek daugiau negu 22 žmonės. Kas tajā laikā ieņēma labas stāvokļas, labas vietas. Kurie turėjo aukštas pareigas, gerai gyveno. Viņi savāca produktus. Jie surinko produktus. Un ieslēdzā šajā baznīcā. Ir užsirakino šitai bažnyčiai. Un iekšā bija toliču spaiņi. Buvo bažnyčioje kibirai tualetiniai. Jo bija pagājuši trīs nedēļas. Trīs nedēļas bija jau pagājuši. Jau trīs savaites praėjo. Un pienāca brīdis, kad nošķūrē šo ēku. Ir nutiko taip, kad nugriovė tą prieengi. Un šie cilvēki dzīvoja iekšā. Ir šie žmonės gyveno viduj. Viņi dzīvoja ar domu. Ir gyveno su mintim. Mēs arī mirsim. Kad mēs numirsim. Bet šī vieta būs mūsu asiņu sēklu ticības vieta. Bet mūsu kraujas aplaisti šitą vietą kaip liūdījumas, kad mēs nepasakām. Tā vairāk kā 5 dienas ēku ieskāva traktoristi, buldozeri. Taip 5 dienas tā prieengi ir aplinkui buldozeri ir traktori griovė ir ruošė. Lai nustum šo vietu. Tam, kad nustum tiesiog tā visa bažnytėlė. Un to nevar izdaryt. Bet jie to negali padaryt. Jo tur bija galni dakteri. Nes ten buvo pagrindiniai gydytojai, skolotāji, mokytojai, tur dažādu uzņēmu vadītāji, didelių įmonių vadovai, kuriem bija pilnīgi viena alga. Kuriems visiškai nerūpėjo. Bet viņiem baznīcē ir jābūt. Bet bažnīčia turi likt. Un tā arī notika. Ir taip ir notiko. Baznīca vēl šodien ir. Bažnīčia ir šiandien stovi. Es viņu vēl pacēlu šogad. Viņa ir daudz lielāka, skaistāka. Aš ją net pakėliu, ne, dabar yra didesnė ir gražesnė. Bet viņi ir pateicoties cilvēkiem. Bet dēkuju dėl šitų žmonių. Kur no tiem trīs tik ielikti cietumā. Trīs tik tai iš jų buvo įkalinti. Medmāsa kļuva par autoostas tualetes mazgātāju. Seselė tapo autobusu stoties tualetu valytoja. Visi tika pazemot līdz pēdējiem. Visi buvo pažeminti iki paskutinio. Bet viņi nomira kā svētie. Bet jie numira kaip šventieji. Jo viņi bija izdarījuši pašu galveno. Nes jie padarė tai, kas yra svarbiausia. Viņi bija nosargojuši Jēzus klātbūtni savai dzīvei un saviem bērniem. Jie ir saugojo Jēzus artumą savo gyvenime, savo šeimos gyvenime ir savo vaikuose. Tagad ir pagājuši vairāk kā 40 gadi. Jau praėjo daugiau negu 40 metų. Šī baznīca stāv. Ši bažnyčia stovi. Tur pilns ir ar bērniem un jauniešiem. Ir jinai yra pilna jaunimo ir vaikų. Vis notiek. Kāpēc? Kodėl?
Tāpēc. Todėl. Ka bija īsta ticība. Kad buvo tikras tikėjimas. Kas vainīgojās īstā lielā mīlestībā. Kas apsijungė didelėj meilėj. Kur es nebaidījos pat nomirt. Kad net nebijojo numirt. Atdot savu dzīvību. Atdot savu gyvybę. Šodien. Šiandien. Pirms kāda laika, kad es uzdevu biskupam jautājumu. Biskupam uzdevu jautājumu pirms kāda laika. Prieš kurį laiką uždaviau biskupui klausimą. Cik šodien būtu? Kiek šiandien būtu? No tās draudzes, kur šobrīd ir vairākās 150-200 cilvēki. Kiek šiandien būtu šajai parapijai, kur dabar ir apie 150-200 žmonių? Būt gatavi padirst darbu. Kurie pasiruošė prarasti darbą. Zaudēt stāvokli. Prarasti namus. Un darīt visu, tikai lai mana baznīca būtu man līdzās. Ir padaryti viską, kad ta bažnyčia išstovėtų. Un jūs sakat, ka mēs esam ticīgi. Ir jūs sakot, ka mēs esam tikintis. Šodien, kamēr es dzīvoju Kaunijā pie Saldzēņa masām, šodien, nakvau gyvenu pas seseris, man atnāca furgons no Vācijas. Atvyko furgonas iš Vokietijos. Baik forši. Labai faina. Nosprāga draudze, katoļa draudze. Užsidarė kataliko parapija. Franciskāņu māsu klosters. Pranciškonu vienuolių vienuolynas. Un es dabūju visu interjeru, super interjeru, altāru, tabernaklus. Wow! Ir aš gavau visą interjerą ten, altorių, tabernaklių, viską. Super. Nevienam vairs to nevajag. Niekam to nebereikia. Nevienam. Nei vienam. Kad es jautāju pēdējām divām māsām, kuras laimīgas tagad ties uz pansionātu, kai aš klausiu paskutinių dviejų sesių, kurios dabar laimingos eis į pensionatą. Vai tiešām no tiem iedzīvotājiem šajā pilsētā, kuri 7000 iedzīvotāju? Ar tikrai šitam miestelį, kur yra apie 7000 žmonių gyventojų? Pat nav vairs trīs kristieši, kas teiktu, nē, māsas dzīvojat, un mēs darīsim visu, lai šīs baznīca un šis klosters vēl ir dzīvs. Ar tikrai neatsirastų nei trijų žmonių, kurie pasakė, ne, mes padarysim viską, kad tik tai šitas vienuolynas ir bažnyčia veiktų toliau. Jis teica, nau. Sakė, nėra. Nau. Nėra. Nuo 7000 nau vairs ne viena kristieša. Iš 7000 nebėra nei vieno krikščionio. Kurš, viņi visi ir kristieši. Jie visi yra viņi ir kristīti, svētīti. Pakrikštīti, sutvirtinti. Viņi visi tur visi ir izdarīti tajā baznīcā. Viskas yra padaryta toj bažnyčioj. Bet viņiem šī baznīca nav vajadzīga. Bet bažnyčia jiems nėra reikalinga. Toties šajā pilsētā šobrīd būvējas mošeja. Todėl dabar tam miestelį yra statoma mečetė. Es šovakar aizbraukšu mājās. Šiandien vakarē es grįšu namo. Man būs super altārs, skaists kogriezums. Turėsiu naują gražą altorius ten su medinu koju. Skaists tabernakuls, svečtur, skaista dievmāca skulptūra tronī. Gražu tabernakuli naują dieva motinos paveikslą. Krusta ceļš. Naują kryžiaus kelių. Kur vācieši māsa deva lielāko prieku. Kur Vokietijos esis atdavė su didžiausiu džiaugsmu. Mums nevajag to. Mums nebereikia to. Mums nevajag to vairāk. Nebereikia daugiau. Mēs jau varam priecāties. Mēs galim džiaugtis. Tikai nesakiet sev. Tik nesakīkit savu. Un neteiksim sev. Nesakīkim savu. Ka pie mums tā nebūs. Kad pas mus jau taip nenutiks. Būs. Būs. Ja. Jeigu. Mēs turpināsim mažoties. Jeigu mēs toliau nusimetinėsim atsakomis. Izlikties. Apsimetinėsim. Ka mēs turpināsim tēlot, ka esam ļoti reliģijos ticīgi. Jeigu mēs toliau vaidinsim, ka esam labai religingi. Bet ja es nemīlu, neilgojos katru dienu. Bet jeigu es kiekvieną dieną nesilgiu. Katru dienu būtu vienu stundu. Būti vieną valandėlę. Vai svētā misa. Kad šventos mišos. Vai Eucharistija. Arba adorācija. Jūs esat miruši. Jūs esat mirę. Jūs jau tagad esat miruši. Jūs jau dabar esat mirę. Jo ārpus Jēzus. Nes išorinis Jēzus. Ārpus viņa klātbūtnes. Toliau no jo artumos. Mēs mirstam. Jeigu mēs atsiskiriam no jo artumos, mēs mirstam. Un kas mums palīdz? Ir kas mums padeda?
neīstums. Kas mums ten nuveda, tai tas netikrumas. Ka mēs neesam pilnīgi. Mēs neesam pripildīti. Un man nav patiesa mīlestība pret Jēzu. Aš neturiu iš tiesų meilės Jėzui. Es neticu patiesībai šai sakramenta klātbūtnei, šai Jēzus klātbūtnei. Aš netikiu šito sakramento šalia buvimo. Šeit ir pilnīgi vienalga. Čia yra visiškai nesvarbu. Vai priesteris man aicina vai neaicina. Ar kunigas mane kviečia ar nekviečia. Man pie kājas. Man nesvarbu. Ko tu teici? Man vienalga pie kājas. Nu, va te, super. Jo man galvenais... Nes man svarbiaus. Ir viena stunda. Viena valanda. Viena stunda, tikai viena. Tik viena valandėlė. Nuo visam stundam, katru dienu viena stunda. Nuo visų valandų viena valanda. Būti Jėzus klātbūtnė. Būti Jėzaus artume. Ką Marijai? Ką Marijai? Kaip Marija. Ką Marijai? Kaip Marija. Jo nekas nav skaistāks. Nes nieko nėra gražiau. Kas spēj man dot spēku, jēgu manai ikdienai. Kas gali mane sustiprinti, duoti prasmę mano kasdienybei. Kā šī viena stunda dienā būt vienkārši pie Jēzus kājām. Kaip šita valanda būti prie Jēzus koju. Un šodien. Ir šiandien. Mēs redzam tādu lielu problēmu. Mēs matom tokią didelę problemą. Gribu paklačoties. Noriu papasakot. Jo laiks, paldies Dievam, ir pagājis. Nes jau matau, kad laikas baigėsi. Šodien mēs redzam vēl vienu krīzi baznīcā. Mēs šiandien matom dar vieną krizę bažnyčiai. Mums ļoti svarīgi, kas stāv priekšā. Mums labai svarbu, kas stovi priešais mūsų. Kas vada svēto misi? Kas vadovauja šventomis mišioms? Kas prediķo? Kas pamokslo sako? Un šobrīd es izeju tādai lielai frustrācijai, krīzei. Ir mēs turim tikrai tokią frustraciją, krizę. Pirms diviem gadiem. Prieš du metus. Bīskaps sinode. Buvo vyskupų sinode. Lūdzu man paņemt vienu draudzi. Prašė manęs paimti vieną parapiją. Kas atrodas tieši uz Lietuvas robežas. Kuri parapija, kuri nu, visiškai ant Lietuvos pasienio randas. Kas kādreiz piederēja Viļņas guberņai, Viļņas bīskapam. Kas kažkada priklausė Vilniaus vyskupijai. Tā ir ļoti sena svētvieta, kas piedzīvojas milzīgu sabrukumu, nu, pamestību. Tai bažnyčia, kuri patyrusi labai didelės pažeidimus, tarpas nestruktūrinius, labai sugrivus. Un pirms 2-3 gadiem bīskaps, kurš jau ir mūžībā. Ir prieš 2-3 metus vyskupas, kuris yra jau amžinybė. Cerēja, ka Paulīniešu ordens no Čenstohovas. Tikėjusi, kad ordenas iš Čenstohovas. Pacels šo svētvietu, atjauno šo svētvietu. Atstatys šā bažnyčia. Tur klosters gažas. Nes jau ir vienuolynas, kuris šalia jau baigė sugriūti. Baznyčia ir drupas bez torniem. Bažnyčia jau net bokštų nebeliko. Un pagāja 23 gadi. Praėjo keletą metų. Un vyskupas pateica stop. Ir vyskupas pasakė stop. Mēs laužam līgumu. Mēs laužam įstatymą. Jo mums jāglāb šī vieta. Nes mums reikia išsaugot šitą vietą. Un saka man. Ir sako man. Andrei. Andriu. Vajag ņemt šo vietu. Sako, reikia ņemt šitą vietą. Viņi ir, iet postā. Nes, ką? Iet postā. Eit į postą. Į vietą. Postā? Počtā? Ne. Iet vietu, iet bojā. Nes viskas eina grūna. Es esmu dzirdējis klačas. Es esmu girdējis. Man šitas priesteris patīk, šitas man nepatīk. Šitas kunigas man patinka, šitas nepatinka. Šitas man uzrunā, šitas man neuzrunā. Šitas man kalba, šitas nekalba. Tagad es iešu vai tagad es nākšu? Taigi arba aš ateisu, arba viņš neisu. Un tagad mani nozīmē. Ir mane paskiria. Es ļoti negribīgi to pieņemu. Aš labai nenorėjau priimt. Tāpēc, ka tas ir vaiprātīga nauda. Nes tai yra beprotiški pinigai. Vaiprātīgs darbs. Beprotiški daug darba. Un mums jau Latvijā viens mauzulējs ir, Aglona. Ir mums jau mēs vieną mauzulēju jau turim, Aglona. Kur viena nedēļa gadā ir katoļiem un visu gadu ir turistiem. Kur viena savaitė yra skirta katalikams, o visi likie metai tai yra turistu. Un es negribēju piekrist, lai man uztaisīt vēl vienu mauzulēju. Ir aš nenorėjau dar vieną mauzulēju pastatīt. Un, bet, nu, paklausība. Bet paklusnumas. Piekritu. Sutikau. Ar ko tas beidzas? Ko tai baigėsi?
Jūs aizmirstat, tur ir Lietuvos robeža. Jūs pamirštat, tai yra Lietuvos pasienis. Pati Lietuvos robeža. Pati Lietuvos, pats Lietuvos pasienis. Un tur lielākā daļa lietuviškai. Lietuvieši. Ir ten didžioji dalis kalba lietuviškai. Un es nekad nevarēju aizdomāties. Ir niekada negalėjau įsivaizduoti. Ka mūsu religiozitāte. Kad mūsų religingumas. Otrā pusē. Antroji pusė. Ir tik ļauna. Yra toks blogis. Atriebīga. Svetima. Ļaunuma nesoša. Nešanti blogi. Un tad, kad notik šīs maiņas. Ir kai vyko šitie mainai. Bīskapi ieradās uz šo vietu. Viskupai atvyko šią vietą. Lai iedzīvotājiem izstāstītu, kāpēc notiek šī maiņa. Kad papasakot gyventojams, kodėl vyksta šitas pokytis. Un tur bija draudzes priekšniece lietuvieta, katoļieta, ticīga sievieta. Ir ten buvo parapijos vadovė kažkokia lietuvė, labai tokia tikinti. Kuri bīskapiem acīs pateica. Kuri vyskupams iekis pasakė. Mums nevajag baznīcu. Mums nereikia bažnyčios. Mums vajag poļus, tēvus. Poļus, nu tēvus, paulīniešus. Jiems reikia kažkokio tai lenku. Un! Ir? Ja jūs aizcelsiet projām tēvus. Ir jeigu jūs iškelsit šitos tevelius. Mēs! Mēs? Ticīgi! Tikintieji. Lietuvieši. Lietuviai. Nekad. Niekada. Nespersim kāju. Čia neįžengsim. Nekad. Niekada. Un nekad mums nebūs vajadzīga šī baznīca. Ir mums niekada nebūs reikalinga šita baznīca. Mums neko nevajag. Mums nieko nereikia. Mums ir tāpat labi kā ir. Mums labai gerai kaip yra. Un tad otrs bīskaps. Ir tada antras vyskupas. Skaists, skaidrs. Aiškiai. Tas nozīmē, ka steidzīgi kaut kas jāmaina šeit. Taigi, jam buvo aišku, kad steigi reikia kažką keisti čia. Un ienākot man šeit draudzē. Ir mane paskirus iš šia parapija. Jo viņa piedraudēja. Mēs ne tikai mēs nenāksim, bet mēs pierunāsim, lai neviens nekad ir jie ne tik tai grasino, kad mēs neteisim, bet jie sakė, mēs prikalbėsim ir visus kitus, kad nieks neitu čia. Un ziniet? Ir žinot ką? Super strādā. Labai gerai suveikė. Super. Labai gerai. Neviena vietējā. Nėra nei vienos laisvos vietos. Neviena lietuvieša. Neviena lietuva. Neviena. Neviena. A mēs katoļi. Pareizie īstie. Mēs tie teisingieji ir gerieji katalikai. Lūkas šodien ir baznīca. Štai, kas yra šiandien bažnyčia. Mēs esam ļoti ievainoti. Mēs esam labai sužeisti. Esam ļoti slīmi. Esam labai ligoti. Jo mēs ilgojamies rendēt, baudīt labas sajūtas. Nes mēs norim išgyventi gerus jausmus. Un esam vīlušies, ja neesam apmierinājuši savus labās vajadzīgās sajūtas. Ir mēs labai nusiviliam, jeigu nepateisinam mūsu tų lūkesčių geroms emocijoms. Un tad mēs meklējam vainīgos. Ir tada mēs ieškam kaltų. Un taisam konferenci. Ir darom konferencijas. Kas man sāp baznīcā? Kas man skauda bažnīčia? Kas man skaudu bažnīčia? A kāpēc? O kodėl? Mēs nevarētu apstāties arī šodien. Negalėtume sustot ir šiandien. Un no sirds. Ir iš širdies. Uzdot Jēzum jautājumu. Uzdot Jēzui klausimą. Jēzu. Jēzu. A kas tev sāp? O kā tau skauda? Ko es nedaru aiz mīlestības? Ko es nedaru iš mēļas? Attiecībā pret tevi. Iš mēļas tau. Lūk, kas šodien pietrūkst. Štai, ko mums trūksta. Lūk, kas šodien ir izzudis. Štai, ko šiandien yra prarasta. Mums ir mīlestība uz visu. Mēs turim mēļa viskam. Bet ne uz to. Bet ne tam. Kas man saka. Kas man saka. Kas, kuris man sako, bet ne tam, kuris man sako. Paliec ar mani. Pasilik su manim. Vismaz vienu stundu. Bent valandėlę. Ar mani nomodā. Un mana dzīve. Ir mano gyvenimas. Visi izriet no šīs vienas stundas. Viskas kīla iš šitos vienos valandėlės. Viss neprāts, viss, kas notiek manā dzīvē, kas liek daudziem pasmieties un smieties. Visa tai, kas kai kuriem žmonėm kelia juoką, kurie pasijokė iš manęs. Tā ir viena stunda manā dzīvē būt viņa, pie viņa kājām. Visa tai kīla iš tos vienos valandėlės būti prie jo kojų. Un ja mēs patiesi satversim šo mīlestību, šo vienotību, šo kopību ar viņu. Ir jeigu mēs neesam išgyvenę šito laiko viens ant vieno su juo.
Mums būs pilnīgi vienalga, kas notiek pasaulē. Jeigu aš šitą išgyvenu, man tada nesvarbu, kas vyksta pasaulyje. Kas nutiek slimoje Europą. Kas vyksta susirgusioje mūsų Europoje. Man viskas yra vienalga. Man viskas yra nebesvarbu. Jo visa mano kristieša būtība. Nes visa esmė mano krikščioniška. Nemitīgi būt viņa klātbūtnē. Būti jo artume. Un tāpēc novēlu jums mums visiem. Todėl linkiu mums visiems. Ikreiz, kad svinam šo mīlestību Euharistijā. Kiekvieną kartą, kai švenčiam šią meilę Euharistijoje. Jau tajā brīdī, pirms mēs viņu esam pieņēmuši. Prieš tai, kaip mēs esam priėmę. Jau viņam teiksim. Pasakykim jam. Kā jau es ilgojos pēc nākošās. Kaip aš jau ilgiuosi sekančio susitikimo. Tas nozīmē, ka es sākšu dzīvot. Reiškas, aš pradėsiu gyventi. No šī viena mirkli līdz otrām mirklīm, lai atkal tikai būtu kopā ar tevi, Dievs. No šitos akimirkos iki sekančios akimirkos, kai mēs vēl būsim kartu būti artumumoj. Un tas ir vienīgā, tā ir vienīgā atslēga, tas ir vienīgais noslēpums. Ir tai yra vienintelė paslaptis, vienintelės būdas. Kas mani padara piepildītu ar Dieva godību, kā Marijai, kuris kā Marija. Kuris pripildo manęs Dieva pilnatvė, kaip Marija. Būt nemitīgi viņa klātbūtnē. Būti jo artume. Arī pat tad. Ne taip. Ka man neviens to neprasa, neviens to neliek. Kai nevienas man to neliepe, nevienas neprašo, niekas Bet neprašo. Bet visa manas dzīves attiecības sākums un būtība ir šis viens mirklis. Bet visas mano gyvenimo, visa gyvenimo pradžia yra va šitas, šita akimirka. Būti Euharistijā. Būti Euharistijoje. Būti šajā mājā dzīvībā. Būti šitoj gyvybėj. Būti šajā nemirstībā. Būti šitam nemirtingume, amžinybėj. Un tieši šie laika mirkļi mūsu dzīvē. Ir būtent šios akimirkos. Mūsos atjaunos īstumu. Mumise atnaujins šitą tikrumą, ka mana dzīve, mana ikdiena, kad mano gyvenimas, mano kasdienybė, ir atkarīga ne jau no tā, kas ir veikala plauktos, vai no tā, kas ir aptiekas plauktos. Yra priklausoma ne no to, kas yra parduotuvės lentynose, bet tas, ka es varu visu laiku palikt viņa klātbūtnē. Bet kad aš visą laiką galiu likti Dievo artume. Tikai viņa klātbūtnē. Tik jo artumas. Un paties atjaunotni, mēs varam atgriezt savā dzīvē. Ir jeigu mēs galėtume gražinti savo gyvenimą, kad mēs no jauna, kad mēs iš naujo, iemīlēsimies. Iemīlēsim. Jēzu. Jēzu. Kas ir vienmēr klātesošs. Kuris visu laiku yra esanti šalia. Un kas saka. Kuris sako. Es esmu dzīvā maize. Es esu gyvoji duona. Kas nākus no debesīm. Kuri yra nužengusi iš dangaus. Un kas sēdīs no šīs maizes. Ir kas valgys šią duoną. Tas dzīvos mūžam. Tas gyvens per amžius. Un tas ir tas, ir tai yra tai, kas man piepilda ar prieku, kas mane pripildo džiaugsmu, un nesaprotu. Ir aš suprantu. Ja mēs klausamies, ko saka runā pasaule, jeigu mēs klausīsimies tai, kā kalba pasaule, drīz būs pasaules gals, tai to būs pasaulio pabaiga. Es vakar gaidīju, kā nav, tā nav. Vakar laukiu, kaip nėra, taip nėra. Baznīca saka, būs tūlīt trīs tumsības dienas. Baznīca saka, to būs trīs tamsos dienos. Es jau aizvakar gaidīju. Aš jau užvakar laukiu. Kā nav, tā nav. Kaip nėra, taip nėra. Tūlīt būs pasaules gals, kaut kas tur nokritīšot. To būs pasaulio gals, kažkas to nukris čia mūsu. A es jau to gaidīju pirms mēneša. Aš jau prieš mēnesio laukiu. Un nav. Nu nėra. Man te jārunā. Aš vis dar turiu jau čia kalbėt. A es gribu būt jau tur. O aš norėjau jau būt danguj. Jo es zinu. Nes aš žinau. Cik ir labi. Kaip gerai. Būt kopā ar tevi. Būt kartu su juo. Amen.